Labvakar, mani mīļie skatītāji! Es jūs laipni lūdzu visus uz manu raidījumu Tīmons stāstu pasaku laiks. Es paldies jums par parakstīšanos manu raidījumu, par jūsu laikiem, komentāriem un ziedējumiem, par jebkāda veida atbalstu manam raidījumam. Lielas paldies! Visu informāciju par ziedējumiem jūs varat atrast komentārā. Šodien turpinām lasīt grāmatiņu mūsu valodiņa. Un mūsu stāsts saucas indiāņu virsaitis, drošsirdīgais kikākis. Jā, kikākis, ko ir sarakstījis Viktors Lakstiņš. Nes, kur viņš tādu nosaukumu dabūjis. Otrais stāsts – blīvurs. Sārti brūnā. Atblāzma ozola galotnē nodzisusi. Mežu aizvien ciešāk ietin krēsla. Piepeši Anita pamana, ka pļaviņas vidus pārklāts ar baltu caurspīdīgu plīvuru. Tanī paslēpusies zāle un raibie ziedi vairs neko, vairs tikko saredzami. Kamēr viņa pārsteigumā lūkojas, plīvurs lēni ceļas augšup, pamazām aizklādams arī kādi gīšus pļavas pretējā malā. Papā, skaties, kur tavas pīpes dūmi? Anita iesaucas. Pieeh! Padzenā tev smaida. Anita ieplēš rokas un skrien tavu brīnumu, jo tuvāk viņa nāk plīvura, jo caurspītīgāks tas kļūst, bet pieejot klāt, izzūd pavisam. Lūk, tur jau blēdis aizbēdzis uz krūmā malu. Taču tiklīdz Anita samūsusi atkāpjas baltās lāpas, pēkšņi ir it kā no zemes izpūvu dušas atkal parādās. Tā ir migla, saka māte. Nakts ar savu paladziņu apsit zālīti puķis. Anita neko nekustēdamās vēro, kā pienainie vāli aug, saviļņojas virmo un šūpojas. Kāp ar vien augstāk, tagad caur tiem jau neskaidri redzami tukšie ozolu milži. Viņai ļoti gribētos saķert skaisto mākoni, arī pašai iedīties tanī kā sedziņā, bet kāpēc viņa tā mānās? Anita skumīgi jautā. Nevis vienmēr ir satverams. Tevs domīgi saka pie sevis. Par skaistumu jāprot priecāties arī no tālienes. Un tik forši pateica tevs mācis. Tas arī viss, mani mīļa, uz drīzu tikšanos. Ētāk!